Re, viss ēters ir te! Dažādas slimības, traumas, arī nāve, kam par iemeslu ir pārmērīga alkohola lietošana. Šādu pacientu ārstēšana ir papildus sloks slimnīcām. Ar grādīgo lietošanu saistītas vairāk nekā 60 hroniskas slimības un dažādi akūti stāvokļi. Un turpinot sižetu sēriju par alkoholismu Latvijā, šoreiz par to, kādas sekas veselībai rada dzēršana. Un vairāk Latvijas radio korespondents Kristaps Feldmanis. Zeme, kur dzēr. Jau sākās, jau diezgan sen. Tas jau ir padomju laikos. Piemēram, traktorists brauks uz zemi apkārt, nu, kad viņš jau viņam tā nauda nav vajadzīga. Tā kā bija sausais likums, nu, tad vai nu talonu iedev, vai nu pudeli iedev traktoristam pa zemes apstrādāšanu, malkas sagatavošanu, zāģēšanu, visu aizvešanu. Viss jau aizgāja gandrīz, nu, kā saka, nebija nauda nebija vajadzēja. Pudeli. Nu, ar to jau sākās viss tāds dzeršanas. Intervijas dienā Aldis aizvada vienu no pēdējām dienām Ģintermuižā Minnesotas programmā, lai uzvarētu savu alkohola atkarību. Viņš atzīst, ka par veselību, kamēr dzēris, domājas nav nemaz. Mēs neejam pie dakteriem. Un, kad mēs aizējam pie daktera, dakteris arī jautā, kādas jums ir, kāda draudzība ar alkoholu. Ar ko tad mēs sakam? Nē, nu tā, nekādas. Tā ir melošana, un tā ir arī šī programmā. Ja beigsim melot, tad mēs kaut kādīgi arī tiekam paša sev galā. Jānim, kuram ir 29 gadi, un kurš sācis dzert jau 12 gadu vecumā, slimību vēsture bieza. Dzērumā kāvies, daudz lūzumi, izsisti zobi. Tad es atceros, vēl ļoti smaga trauma bija izsitu durvju stiklu ar kulaku. Arī dusmu liekums laikā, kad es biju sadzēries un pārgriezis te artēriju rokai, kur principā nu man draudēja nosiņošana. Tagad Jānis ir skaidrā jau 9 mēnešus, taču joprojām mokās ar smagām migrēnas laikmēm, bet alkohola lietošana kopā ar medikamentiem viņam radījusi arī nieru bojājumus. Alkohola lietošanai uz nierēm tiešas ietekmes gan nav, norāda Stradiņas slimnīcas nefroloģijas centra virsārste Ieva Ziediņa. Bet alkohola posts ir ļoti plašs. Gremošanas sistēmā tas rada problēmas sākot no mutes un beidzot ar zarnām, čūlas, vēža riski un iekaisumi. Arī aknām rada aptaukošanos, hepatītu, cirozi un pat vēzi. Alkohols bojā arī plaušas un elpošanas sistēmu, tāpat arī atstāja ietekmi uz reproduktīvo sistēmu. Alkohols ļoti, jāsaka, ietekmē un bojā olšūnes. Ulnīcas nespēja aizsargāt olšūnes. Praktiski etilspirts ir vienīgā, jāsaka, kaitīgā viela, kas iet caur ulnīcu apvalku. To bojāšana ir neatgrieziniska. Vēl viena lieta arī vīriešiem. Pēc katrā alkohola lietošanas stūres sekliniekos tieši saglabājas visilgāk – 72 stundas. Sirds un asinsvadu slimības ir galvenais nāves cēlonis Latvijā, un alkohola lietošana arī tajā dod savu artavu. Tāpat arī hroniska alkohola lietošana nopietni ietekmē nervu sistēmu, bieži neatgriezeniski. Ilgstoša alkohola lietošanas dēļ tad šī B-vitamīna uzņemšana nenotiek. Un līdz ar to veidojas tad izmaiņas smadzenēs, var veidoties arī izmaiņas tad periferējos nervos, radot tā saucamo polineiropātību, kas izpaužās ar rušanas traucējumiem kājās un rokās, kas pakāpeniski palielinās. Šīs izmaiņas smadzenēs var būt saistītas pēc tam ar atmiņas traucējumiem, ar tad izpildu funkciju traucējumu, ar gaitas traucējumu. Arī Aldis aicina ik vienu meklēt palīdzību vēl pirms nav par vēlu, pirms zaudētas autovadītāja tiesības, darbs, ģimene un veselība. Jo vairāk zaudēts, jo grūtāk atgūt. Kristaps Feldmanis, Ivans Milovs, Latvijas radio, speciāli Latvijas televīzijai.